Re, viss ēters ir te! Pārbaudīt fizikas likumus, izzināt bioloģijas noslēpumus vai noskaidrot, cik grūti vai viegli kļūt par uzņēmēju. Atklājot jaunas ekspozīcijas, šodien durvis vēris Daugavpils inovāciju centrs. Bijušajā pilsētas kinozālē nu izvietoti roboti, skārienjūtīgi ekrāni un atrakcija vāvera ritenī, ar ko uzlādēt telefonu. Tās steidz izmēģināt gan bērni, gan pieaugušie. Turpina Dinī Jemeļjānova. Vieta, kur vairāk nekā 3 gadu desmitus Daugavpilī darbojās kinoteātris, mainījusi savu funkciju no izklaidēt uz izglītot. Mainoties arī idejas īstenotājiem, šeit tapusi iestāde, kur eksperimentēt, pētīt un mācīties. Es salieku burtus, lai robots varētu pareizi salikt tās kombinācijas un salikt to vārdu, kuru es redzu. Ir sarežģīti vai tādas lietas jau esi darījis? Nē, tas nav grūti. Ik viens varētu to izdarīt. Lai gan centra pamata auditorija ir bērni un pusaudži, arī sastaptie pieauguši atzīst. Šeit uzzinājuši daudz ko tādu, ko viņiem skolā nemaz nemācīja. Ļoti interesanti, jā. Ļoti ar velosipēdu pabraukt. Ķermenis pogulis ļoti interesants un principā... Ar šūnām cīņa. Par dinozauriem uzzināt vairāk. Pieaugušiem ļoti interesanti. Pieauguši ir kā mazi bērni. Jaunās ekspozīcijas tapušas pašvaldībai piesaistot Norvēģijas grantu programmas finansējumu. To izstrādē piedalījās vietējie skolotāji, bet izgatavošanā uzņēmumi. 10 uzņēmumi Daugavpilī, Latgalē un Latvijā piekritā video, lai parādītu jauniešiem bērniem, kā tad viņi darbojas, kāda ir viņu ikdiena, kā viņi rīko sapulces, kā viņi strādā savās ražotnēs un kādi speciālisti ir pieprasīti. Mēs esam 100% izglītības iestādē, jā, mēs gribam apmācīt, dot iespēju mūsu sabiedrības jauniešiem, skolēniem apgūt kaut kādas zināšanas, bet arī mēs esam 100% turistiskais objekts. Līdzīga iestāde vasarā jau atklāta Ventspilī. Nākampavasar plānots atklāt kosmosam veltītu centru Cēsīs. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.